Nu tā, draugi, mēs esam mūsu iesveicas kursā tikuši beidzot, varbūt varētu pat sacīt, tikuši līdz tēmai par Dievu. Varētu brīnīties un varētu jautāt, nu kāpēc tik vēlu? Vai tad nebija tā, varbūt jums izjūta, ka tikko jūs nācāt uz šo kursu, nu, ka sāks mums pirmajā reizē pa Dievu stāstīt, nu, tad visus šos trīs mēnešus mēs par to tik vien dzirdēsim. Bet es ceru, ka tas laiks, ko jūs pavadījāt šajā iesveicas kursā līdz šim, tēmas, kuras jūs dzirdējāt, atziņas, kas jūsos ir radušās, ka tas ir mazliet jūs tā kā vairāk sagatavojis tam, lai beidzot mēs varētu sākt runāt par Dievu. Jo, manuprāt, problēma ir tajā, ka mums ir ārkārtīgi daudz visādu aizspriedumu, stereotipu, visādu priekšstatu par to. Es pieņemu, ka pirms jūs sākāt nākt uz iesveicas nodarbībām, jūs domājāt pie sevis, ak, šausmas. Nebūtu man tas gala produkts, ko es tik ļoti vēlos. Ja, tās laulības vai tās kristības vai kļūšana krustvecākiem, es savu mūžu tur neietu. Ja? Bet nu, tā kā tas gala produkts man ir tik svarīgs, tā dēļ esmu gatavs paciest jebkuras mocības, jebkuras ciešanas. Pat, ja tā ir iesveicas mācība, vai ne? Jo tur taču noteikti būs tā. Un tad jums bija galvā tas, kas viss tur varētu būt. Nu, es ceru, ka kaut kas no tā visa nav piepildījies, kas bija jūsu galvās. Varbūt kaut kas ir piepildījies, bet tā vai citādi, man liekas, ka ir labi, varbūt par tādām ļoti, ļoti būtiskām lietām, par kurām runā kristietība un māca kristietība, nerunāt uzreiz pirmajās reizēs, bet lēnām tā kā iesildīties, lēnām tā kā parunāt par kādām citām tēmām, varbūt aplinkas, un lēnām sākt izjust to, noskaņu, to gaisotni, to domāšanas veidu, kāds piemīt kristietībai. Un tad, kad mēs tiekam līdz tēmām ļoti, ļoti būtiskām un svarīgām, ka mēs esam jau tam mazliet sagatavoti. Un varbūt tieši tā iemesla dēļ 12. 13. Gadsimta mistiķis meistars Eckharts esot sacījis, ka daudz svarīgāk par Dievu ir paklusēt, nekā par viņu runāt. Daudz svarīgāk par Dievu ir paklusēt, nevis par viņu runāt. Tāpēc, ka tajā mirklī, kad mēs sākam par viņu runāt, mēs nevaram izvairīties no šiem pārpratumiem, no tā, ka mums ir pilna galva ar aplējumiem priekšstatiem un dažādām informācijām. Kāpēc tas tā ir? Ļoti vienkārši iemesli dēļ mēs nezinām, kāds ir Dievs. Mēs nezinām, kas tas vispār ir. Nav mums pieejas. Mūsu dabiskajā izziņas procesā mums nav pieejama informācija par to, kas ir Dievs un kāds viņš ir. Labākajā gadījumā, uz ko mēs cilvēki esam spējīgi, dzīves laikā, uzkrājot zinām dzīves pieredzi, mēs varam nonākt pie tādas intuīcijas, pie tāda vispārīga secinājuma, ka nu, kaut kas augstāks laikam ir. Viss. Principā mēs nonākam pie šādas ļoti izplūdušas izjūtas, ka nu, kaut kas augstāks ir. Un kādu laiku mums ar to pilnīgi pietiek. Nu, lūk, mēs apmēram zinām, kā uzvesties, kā pieklājas cilvēkiem uzvesties šajā pasaulē, nu, un tad vēl tā izjūta par to kaut ko augstāko, nu, tad šīs abas lietas sakombinējot kopā, mēs varam teikt, jā, es esmu ticīgs cilvēks, uzvedos godīgi, lieciet mani mierā, ja? Vai vismaz paslavējiet mani. Tas, ko mēs realitātē darām ar šo Dieva jēdzienu, mums viņš ir, mēs to lietojam, šo vārdu Dievs, bet kā jau sacīts, tā kā tas jēdziens patiesībā ir visnotaļ tukšs, mēs tur varam tikai fantazēt par to, kas viņš ir, kāds viņš ir,
kāds viņš varētu būt, ko viņš varētu domāt, ja vispār, kā viņš varētu attiekties pret mums, un tam līdzīgi, un tam līdzīgi. Galu rezultātā mēs sākam domāt par Dievu tādās cilvēcīgās kategorijās. Mēs patiesībā piedēvējam Dievam, lai vispār varētu domāt par viņu. Mēs piedēvējam viņam cilvēcīgas īpašības. Ja es esmu dažkārt dusmīgs par kaut ko sadusmojies, nu visticamāk arī Dieviņš šat tad dusmojās, vai ne? Ja es kaut ko zinu un māku, tad visticamāk arī Dievs taču zina un ir informēts par to, kas notiek pasaulē. Ja es kaut ko spēju savā dzīvē izdarīt, nu tad visticamāk arī Dievs var lietas izdarīt. Tikai, ja jau par viņu runājam, nu tad visticamāk viņš var vairāk nekā mēs. Un tad to, ko mēs viņam piedēvējam, mēs turklāt to piedēvējam viņam tādā vispārākajā pakāpē. Viņš ir visu varošs, viņš ir visu zinošs, viņš ir un tā tālāk un tā joprojām. Ja? Mēs piedēvējam īpašības vispārākajā pakāpē un sakam, nu tāds tad viņš vispār tad visticamāk ir. Bet, kā jau sacīts, mēs projicējam uz viņu dažkārt savas īpašības. Un nevienmēr tās labākās. Un dažkārt mums pat ir ērti vai pat, zināma, ieinteresētība ieprojicēt Dievā arī kādas netik labas īpašības. Jo tad mums rodas attaisnojums. Nu, ja jau Dievs tā dara, nu, tad jau arī mēs drīkstam, jo mēs taču esam pēc viņa tēla un līdzības radīti. Ja? Un tad mums rodas visvisādi pārpratumi, un mēs visu, ko sākam darīt Dievu vārdā, un uzskatam, ka tas ir attaisnojami, un tas ir pareizi, jo Dievs taču tā dara, viņš taču tāds ir, un viņš taču mums to saka, un viņš taču to no mums sagaida. Pirms kaut kādiem vairākiem gadiem lasīju reiz, jūs zināt, ir tāds internetu portāls, nu jau kļuvis ļoti populārs, satori.lv, un tur reiz, pirms jau daudziem gadiem, uzdūros vienam interesantam rakstiņam ar nosaukumu par kristietību. O, tas man ieinteresēja, ko tad Satori raksta par kristietību. Lasu rakstu. Autors izklāsta tādas savas diezgan kritiskas pārdomas par kristietību, par kristiešiem tajā skaitā, un cita starpā viņš dod tādu, nu, jā, tādu vērtējumu, kā viņš pats saka, kristiešiem vecumā no 18 līdz 35 gadiem. Paceliet rokas, lūdzu, tie no jums, kuri esat no 18 līdz 35 gadiem. Nu, tā tad lielākā daļa, paldies. Tātad iedomājieties, jūs esat potenciālie kristieši vecumā no 18 līdz 35 gadiem, un šī raksta autors par jums raksta šādi. Dievs viņu uztverē, jūsu uztverē, jo es esmu jau sen pār te robežā. Ja? Dievs viņu uztverē ir ļoti aprobežots, iekšējs sekls un brutāls tirāns, turklāt vēl patoloģiski greizsirdīgs, ārkārtīgi egoistisks un visnotaļ alkatīgs. Tad raksta autors uzskata, ka kristieši vecumā no 18 līdz 35 gadiem šādi raugās uz Dievu. Un pat ir grūti saprast no tā raksta, vai viņš kritizē tos cilvēkus, kuriem ir tik aplami priekšstati par Dievu, vai viņš ar šo kritizē Dievu, kurš ir tik aplams, ja? kā šeit ir aprakstīts, jo cilvēki viņu tādā veidā uztver. Tā kā tas tur līdz galam nav skaidrs, bet skaidrs ir viens. Daudzu cilvēku priekšstatos. Nu, ne jau jūsu, protams, vairs, jo jūs jau esat tik daudz dzirdējuši šajā iesvētas kursā. Bet daudzu cilvēku priekšstatos, kad viņi izdzird vārdu Dievs, nekas labs
tur prātā neienāk. Aprobežots, sekls, brutāls tirāns, patoloģiski greizsirdīgs, ārkārtīgi egoistisks, visnotaļ alkatīgs. Tāds ir Dievs. Pareizāk sakot, nav viss tik melnās krāsās, protams, jo no vienas puses mūsos ir kaut kur tā izjūta, nu nav jau taču Dievs tik slikts, nu viņš jau ir labs, nu taču cik daudz nav dzirdēts un runāts par to, ka Dievs ir labs un viņš svētī cilvēkus un tā un vēl viņiem labu. Un gal rezultātā mūsos iestājas tāds mazliet tā kā tāds apjukums. Mūsu galvās veidojas pretrunīgs Dieva tēls. Mūsos ir ļoti pretrunīga izjūta par to, kāds tad ir Dievs un ko tad no Dieva varam sagaidīt. No vienas puses viņš tā kā ir labs, un mēs tā kā taču gribam viņa svētību savai laulībai, saviem bērniņiem un tā tālāk un tā joprojām. No otras puses, esam dzirdējuši, ka viņš arī soda cilvēkus, ka viņš tur elli ir izgudrojis, kur cilvēkus iemest, un viņš tur uzsūt visādas nelaimes cilvēkiem, un viņš tur liek nogalināt cilvēkus. Dīvaini, var sakot, tāds ļoti pretrunīgs priekšstats par Dievu. Un tad mēs ar šādu priekšstatu arī dzīvojam. Un, protams, ka mūsu izjūtas ir, lūk, ambivalentas, pretrunīgas, un varbūt tāpēc labāk, mazliet tālāk no tā Dieva. Ja? Ja nav līdz galam skaidrs un tur ir iespējamība dabūt pa kaklu kaut kādā brīdī, tad labāk mazliet tā kā nostāk no tā visa turēties. Absolūti nevar iztikt, tur tiešām jāiet laulāties, jo viņi ļoti to grib, ja? Tad kaut kā vēl varam to izturēt, ja? Vai tur pēkšņi tur esmu, tur saslims ar nāvējošu slimību un skaidrs, ka neviens vairs nevar palīdzēt, tad varbūt Dievs varētu līdzēt, ja? Respektīvi, tikai ekstremālākos brīžos mēs esam gatavi kaut kā viņu virzienā raudzīties. Bet kā jau es mēģināju jums to sacīt, tur ir ļoti daudz pārpratumu, tur ir ļoti daudz stereotipu. Un tāpēc pagājušajā reizē jūs dzirdējāt un klausījāties un diskutējāt par Kristus personu, kurā, kā kristietība uzdrošinās apgalvot, atklājās Dieva patiesā būtība. Un izrādījās, ka Dieva patiesā būtība ir mīlestība. Dieva patiesā būtība ir nevardarbība. Dieva patiesā būtība ir viņa labvēlība iepretim cilvēkam. Un tie esam mēs paši, kas savas dzīves dažkārt sabojājam ar savām stulbām izdarībām, ar saviem stulbiem lēmumiem, ar savām kaut kādām ļaunprātībām. Un tam nav nekāda sakara ar to, kāda ir Dieva būtība. Apustuļu ticības apliecība ir teksts, kas ir radies vai radīts vai uzrakstīts savu laiku pašos kristietības pirmsākumos ar mērķi pasacīt, kas tad ir tā esence, kam tad mēs ticam. Jo Bībele, kā jūs zināt, ir diezgan bieza grāmata, biezākā daļa ir vecā derība, tā plānākā daļa, kura jums bija iesvēts kursu laikā jāizlas, un jūs jau visticamāk esat tikuši kaut kur līdz apmēram pusei, tātad jau lasat apustuļu darbu grāmatu un tā. Plānākā Bībeles daļa, lai cik būtu plāna, arī tomēr diezgan bieza, tātad Bībele ir diezgan bieza grāmata, kā lai tagad pastāsta, kā lai saprot, kam tad īsti mēs ticam, kā lai to pastāst citiem, tāpēc burtiski pārdesmit vārdos dažos teikumos būtiskākais ir pateikts uzrakstīts ticības apliecībā. Tikai viena problēma. Ticības apliecība ir ļoti, ļoti sens teksts. Ja toreiz tā uzdevums bija paskaidrot un visi, kuri lasīja, klausījās, visticamāk saprata apmēram, par ko ir runa, tad mūsdienās tu lasi šo ticības apliecības tekstu un ir ļoti grūti saprast, ko tas viss nozīmē. Ko nozīmē to, ka Jēzus, piemēram, ir nomiris, augšām cēlies,
un tad uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesā dzīvos un miršos. Respektīvi, grūti saprotams teksts. Ja? Ja toreiz tas bija saprotams, tad šodien tas pats jau ir jāpaskaidro. Un ticības apliecība ir strukturēta trijās daļās. Pirmā rindkopija, pirmā daļa runā par Dievu, tādā vispārīgā nozīmē, par Dievu kā šīs pasaules radītāju. Otrā daļa runā par Jēzu Kristu, par to veidu, kā Dievs tapa redzams cilvēkiem, kā Dieva būtība atklājās cilvēkiem. Un trešā rindkopja, jeb trešā daļa runā par Svēto Garu, vēl mazliet citādāku Dieva būtības izpausmi, par kuru mēs runāsim nākamajā reizē. Pirmā daļa ticības apliecībā par Dievu saka, es ticu. Es ticu, nevis vienkārši, ka kaut kas augstāks ir, bet es ticu uz Dievu tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju. Mēģināsim saprast, tad kāds ir Dievs, kuram mēs mēģinam ticēt, uz kuru mēs mēģinam paļauties. Sākotnējā izjūta atcerties kaut kas augstāks. Vienkārši kaut kāds augstāks spēks, kaut kāda augstāka vara. Ko mēs domājam parasti par augstāko varu? Kam Latvijas Republikā pieder augstākā vara? Kurš zina? Droši. Šleseram piederot augstākā vara. To izgrieziet ārā, no šis tiek ierakstīts. Ja? Augstākā vara Latvijā saskaņā ar satversmi pieder Latvijas tautai. Izrādās mums. Bet mēs to ļoti labprāt esam nodeleģējuši. Kam? Saimai, lūk, deputātiem. Ja? Nu, tātad iedomāsimies labi. Deputāti, Saima, likumdevējs pārstāv augstāko varu. Ko mēs domājam par deputātiem? Skaidrs visu to labāko, vai ne? Ko mēs domājam par augstāko varu? Redziet, un te jau sāks tā problēma. Vienmēr attiecībās ar varu, tur tās izjūtas nav pārāk labas. Vai tā ir bijusi monarhija agrākos laikos, vai tā lūk ir demokrātija šajos laikos, tiklīdz kā kādi cilvēki nokļūst augstākās varas pozīcijās, tad pārējo cilvēku izjūtas iepratim viņiem nav tās labākās. Tās attiecības jeb attieksme pret augstāko varu, augstāko spēku parasti ir tāda. Labi, jūs tur izdodat likumus, vai piemēram tur valdnieks kaut kāds, ja? Nu viņš tur izdod likumus, ko viņš no manis sagaida? Nu, visticamāk, viņš no manis sagaida, ka es būšu likuma paklausīgs. Ja, ja ir izdot likumi, man tie ir jāievēro. Nu, labi, es būšu likuma paklausīgs pilsonis. Ko es sagaidu no viņa? Ja es esmu likuma paklausīgs pilsonis un pildu tavus izdotos likumus, tad liec mani vienkārši mierā. Ļauj man dzīvot. Vai ne? Vismaz nepiesienies man. Nebojā man dzīvi. Es taču klausu tev, liec mani mierā. Labākajā gadījumā es sagaidu vismaz kaut kāds bonusus vai pateicību vai kaut ko tādu. Bet tās attiecības vienmēr ir subordinētas un labākā gadījumā liec mani mierā. Otrā gadījumā, nu tad, ja es tevi klausu, tad es gaidu, ka tu arī man kaut ko labu darīs. Ja? Tas vienmēr ir darījums, citiem vārdiem sakot. Darījums. Un redziet, draugi, ja mēs par Dievu domājam šādi, ka viņš ir tas kaut kāds augstākais spēks, ka viņš ir kaut kāda augstākā vara, ka viņš ir tā kā tāds monarhs, tā kā tāds valdnieks, sēž tur kaut kur izplatījumā, izdod to savus dīvainos likumus, sagaida, ka mēs tos ievērosim, pildīsim, jo ja nē, tad ellē nonāksiet. Nu tad ko? Nu skaidrs. Nu es tad labi, es centīšos būt likuma paklausīgs, un pretī, ko es gribu saņemt,
nu tad liec mani mierā. Ja? Mainu liec mani mierā, vai tad vismaz kādu bonusiņu iedod. Veselība bišķi streiko, man veselība varētu uzlabot, vai tur lai biznes labāk iet, vai tur smuka draudzene būtu kādreiz. Nu, kaut kāds tāds darījums, citiem vārdiem sakot. Ja? Un, protams, ka agri vai vēl šādās attiecībās parādās neapmierinātība, tāpēc, ka mēs apzināmies, ka nevienmēr tos likumus tā pildam un nevienmēr esam likuma paklausīgi. Un varam iedomāties, kā likumdevējs ir dusmīgs uz mums par to, ka mēs neesam likuma paklausīgi. Un tad, kad ar mums kaut kas notiek, saslimstam, neveiksme kāda, vēl kaut kas, tad mēs sakam, jā, nu tad lūk, tas ir Dieva sots. Par ko? Nu, tāpēc, ka es tur toreiz bišķi kaut kur tur izdarīju aplami, tur nogrēkojos, tur pārkāpu bausli, tur šito izdarīju. Nu, nav jau brīnums, ka man tagad ir šī tāda lieta notikusi. Ja? Šādas attiecības ir pārpratums. Tas ir tas, ko Jēzus mēģināja pateikt. Ar visu savu sludināšanu, ar visu savu dzīvi, ar visu savu nāvi, viņš mēģināja pateikt, šādas attiecības starp Dievu un cilvēkiem ir absolūti liels pārpratums. Jūs zināt, ka Jēzus par Dievu konsekventi runāja kā par tēvu. Ja? Vienmēr, kad viņš sludināja, vienmēr, kad viņš stāstīja cilvēkiem par Dievu, viņš runāja par Dievu kā par tēvu. Nevis kā par valdnieku, monarhu, augstāko likumdevēju un tam līdzīgi. Citiem vārdiem Jēzus gribēja pateikt, ka mēs cilvēki drīkstam būt tādās attiecībās ar Dievu, kādās ir bērni attiecībās ar saviem vecākiem. Un, protams, atkal es apzinos, tiklīdz, kā es pasaku vārdu tēvs, tā momentā mums sāk tur griezties zobratiņi un mēs iedomājamies, ko mums nozīmē tēvs. Un varbūt kāds no mums sēž šobrīd un domā, ak, šausmas, ja Dievs ir tā kā mans tēvs, nu tad labāk es pa gabalu no viņa. Ja? Skaidrs, tāpēc, ka atkal mums ir sava pieredze, savi uzkrātā vēsture kaut kādas, savi priekšstati. Bet Jēzus, kad runā par Dievu kā par tēvu, viņš domā patiešām labāko, jēdzīgāko, sakarīgāko, kāds vien var būt. Cilvēka priekšstats un attiecības ar saviem vecākiem. Ko labi vecāki vēlas savu bērnu dzīvēs? Esat kādreiz domājuši? Tas nevienmēr, diemžēl, sakrīt ar to, ko mēs esam dzirdējuši no saviem vecākiem. Tāpēc, ka mūsu vecāki nebūtu nav ideāli, un jā, dažkārt viņi varbūt pat arī nav labi vecāki, un arī mēs vēlāk konstatēsim, ka paši neesam labi vecāki, bet tādā labā variantā, tādā labā scenārijā, kas ir tas, ko labi vecāki vēlas pie saviem bērniem? Es teiktu patiesībā divas lietas, ļoti vienkāršas, vispārīgas vienkāršas. Manuprāt, labi vecāki grib, lai bērni izaug par puslīdz labiem cilvēkiem. Nu tā. Es vienkārši gribu, lai mani bērni izaug par puslīdz labiem cilvēkiem. Un otrs, lai mani bērni ir laimīgi. Viss. Vairāk neko nevajag. Ja viņi ir labi cilvēki un laimīgi, tas ir viss, kas man ir jāzina. Tas ir viss, ko es gribu piedzīvot pie saviem bērniem. Protams, ka reālajā dzīvē vecākiem ir pilnīgi skaidrs scenārijs, kas bērniem jādara, kur viņiem jāmācās, kāds hobijs viņiem ar kādu hobiju jānodarbojas, jo ļoti bieži bērni vienkārši ir spiest realizēt savu vecāku nepiepildītās ilgas. Un savas ambīcijas, kuras vecāki nav varējuši īstenot, viņi grib tās īstenot caur saviem bērniem. Un ļoti bieži vecāki ir kontrolējoši un pieprasoši un tā tālāk un tā joprojām manipulējoši un tam līdzīgi. Bet normālos, labos, veselīgos apstākļos, lai mani bērni izaug par labiem cilvēkiem un viņi ir laimīgi. Ar ko viņi nodarbojas, kāda ir viņu profesija, kas ir viņu hobijs, kur viņi dzīvo, ar ko viņi dzīvo, tas ir otršķirīgi, tas ir pastarpināti.
ja viņi nedara pāri citiem cilvēkiem, un ja viņi ir laimīgi ar savu dzīvi, viss ir skaisti. Un redziet, es domāju, ka tas ir ļoti līdzīgi vismaz tai izjūtai, tai izpratnē, kā Jēzus runā par Dievu. Dievam nav priekš mums kaut kādu speciālo, specializēto plānu, kur tagad viņš par visām varītēm grib tevi ielikt kaut kādā prokrusta gultā, ja vajag izstieps, ja vajag apcirtīs abus galus galvenais, lai tu tagad tur ierāmējies kaut kādā rāmītī. Tas, ko jūs esat līdz šim klausījušies par baušļiem, tas nav tāds trafarets, kuru Dievs grib uzmaukt tagad katram no mums un par varītēm mūs dabūt cauri vai dabūt iekšā tajā rāmī, tajā siluetā. Baušļu uzdevums ir patiesībā ļoti vienkārši. Tās ir tādas vadlīnijas. Tie ir tādi vektori, ja gribat, tādas bultas. Iesi tajā virzienā, ja tu konsekventi iesi tajā virzienā, tad vienā brīdī tu piedzīvosi tādas sekas. Iesi tajā virzienā, konsekventi iesi, centīsies, dosies tajā virzienā, tava dzīve akumulēsies un tu piedzīvosi tādas sekas. Tas ir viss. Dievs grib, lai arī mēs izaugam par puslīdz labiem cilvēkiem, iemācamies dzīvot paši, nedaram pāri citiem cilvēkiem un esam laimīgi. Ar ko mēs nodarbojamies, kāda ir mūsu profesija, kur mēs dzīvojam, ko daram, tas ir otršķirīgi. Protams, ka mums katram ir savi talanti, savas spējas, kaut kas ir dots, kaut kas nav dots. Lai kā es gribētu, es droši vien nevarētu būt balerīna vairāk, ja? Un droši vien nekad nebūtu bijis balerīna, ja? Vai es varbūt gribētu tur operā dziedāt, ja? Bet vai nu ir, vai nu nav. Potenciālam ir jābūt. Nu ir kaut kādas robežas fiziskai, miesai fiziskam ķermenim, ja? Vai mēs esam piedzimuši lūk 20. Gadsimta otrajā pusē? Nu tad esam piedzimuši, nedzīvojam viduslaikos, ja? Esam piedzimuši noteiktā ķermenī vīrieši vai sievietes. Nu tad esam, ja? Respektīvi, kaut kādi ierobežojumi, protams, ir, bet lielās līnijās vienkārši jāmācās dzīvot, nedarot pāri citiem un jāspēj būt laimīgiem, jāmācās būt laimīgiem. Man patīk mācītāja Jura Rubeņa, viņa grāmatā Dievs ir tepat, kas ir viņa tāds iesvētas mācības apkopojums. Viņš tur dod tādu ļoti, manuprāt, skaistu tēlu, salīdzinājumu. Viņš saka, cilvēku un Dieva attiecības, tas ir tāpat kā, kad maziņš bērniņš turās pie tēta vai mammas rokas. Tas mazais bērniņš, viņš jau nezina, kurp mēs tagad dodamies. Viņš nezina to pieaugušo plānus. Viņš vienkārši uzticās. Viss. Kas viņam ir jāzina, ir tas, ka viņš turās pie pareizās rokas. Ja? Viss, ar to viņam pietiek. Ja es turos pie pareizās rokas, viss būs labi. Lai kur mēs ietu, lai kas tur būs, es zinu, tētis un mamma mani mīl, viņi par mani rūpējās. Tas nenozīmē, ka nekad ar mazo bērniņu nekas nenotiek slikts. Nē, kādreiz var būt tā, ka mazais bērniņš aizķerās un paklūp, nokrīt, nobrāž celīti. Ko dara mamma vai tētis? Pieceļ viņu kājās, papūš to vietu, paglauda, smaida, saka, redz, kā zaķi noķēri vai vēl kaut ko. Ja? Jo bērniņš pirmā reakcija, viņš skatās uz saviem vecākiem. Viņš mēģina saprast vecāku emocionālo reakciju. Ja vecāki ir pārbijušies panikā, tad arī bērns sāk vienkārši bļaut, tāpēc, ka viņš saprot, nu ir slikti kaut kas. Ja? Lai gan līdz viņa paša varbūt apziņai tas nemaz nav aizgājis. Ja vecāki smaida un saka, viss kārtībā noķēri zaķi, tad viņš saprot, ka nobrās celis, tas nav nekas. Drusiņ sūrst, bet būs jau labi. Ja? Un viņš atkal pieceļās kājās, atkal pieķerās pie pareizās rokas un atkal dodas uz priekšu. Tieši tādā pašā veidā arī mūsu dzīve. Mēs drīkstam zināt, mēs varam zināt to, ka Dievs ir labs, realitāte ir laba,
tajā vairāk ir žēlastības un svētības nekā slikta, un mēs zinām, ka drīkstam uzticēties. Jā, mēs kādreiz nokritīsim, jā, nobrāzīsim celīti, jā, bet mēs varam zināt, ka Dievs vienmēr ir gatavs būt mums līdzās, papūst, pabraucīt un sacīt, būs labi, viss būs kārtībā. To nozīmē uzticēties, to nozīmē paļauties. To nozīmē ticēt uz Dievu Tēvu, būt šāda veida sirsnīgās, atvērtās, emocionālās attiecībās ar Dievu. Ar to kaut ko augstāko, vai ar to avotu, no kura viss izplūst, ar to, kāpēc vispār kaut kas eksistē, ar radītāju, ar Dievu. Šādu te tēlu, kuri runā par cilvēku un Dievu attiecībām, Bībelē ir ļoti daudz. Gan vecajā derībā, gan jaunajā derībā, Jēzum līdzības dažādas ir. Viena tāda ļoti izteiksmīga līdzība, kuru pats Jēzus stāsta, ir līdzība par pazudušo dēlu. Varbūt esat dzirdējuši, ja ne Bībelē izlasījuši, tad varbūt kaut kur latviešu klasiskajā literatūrā lasījuši. Respektīvi, tēvam ir divi dēli, jaunākais vien dien saka, tēvs, man viss ir piegriezies, es gribu prom. Dod man manu mantojumu daļu, es dodos plašajā pasaulē. Bet redziet, paprasīt mantojuma daļu tēvam dzīvam esot, tuvo austrumu kultūrā ir tas pats, kas pateikt vecais kaut to ātrāk nosprāktu vienkārši. Ja? Tāpēc, ka normālos apstākļos mantojumu dabūna pēc tēva nāves. Bet dēls lūk piepras mantojumu jau tēvam dzīvam esot. Protams, ka tēvam sāp sirds, bet viņš atdod viņa mantojuma daļu, un jaunākais dēls dodas pasaulē, lepni paceltu galvu, jūra līdz ceļiem, es visu varu, man ir nauda, man ir līdzekļi, viņš dzīvo zaļi, viņš tur uzdzīvo, līdz pienāk krīze. Sākās lielā ekonomiskā krīze, viņš pazaudēja visus savus iekrājumus, viss aiziet pa pieskaru, viņš degradējās savā sociālajā statusā tik tālu, ka viņš beigās gan cūkas, kas ebreju kultūrā nozīmē, cūka ir nešķīsts dzīvnieks, tas nozīmē, ka nu, viss, tu vienkārši esi ārpus kadra, ja? Tu esi izkrits vienkārši ārpus lapas, tevis principā vairs nav. Un tad jaunākam dēlam iešāja uz galvā ģeniāla doma. Viņš aizdomājas par to savu nožēlojamo stāvokli un saka sev, es celšos un iešu atpakaļ pie savu tēvu. Pie viņa vergiem labāk klājas nekā man. Es iešu atpakaļ un teikšu, tēvs, piedod man, es esmu grēkojis pret debesīm un pret tevi. Pieņem mani atpakaļ, kaut vai kā vienu no saviem strādniekiem. Un viņš dodas atpakaļ, un viņš tuvojas mājām, un pēkšņi skatās, kā tālumā pretī skrien viņam tēvs. Un es varu iedomāties, ko tajā brīdī domā jaunākais dēls. Ak, šausmas! Esmu visu salaidis dēlī, esmu pateicis to, ko nedrīkstēju pateikt, esmu visu izklakarējis, visu esmu pazaudējis, tagad nāku atpakaļ. Skaidrs, ko tēvs darīs, droši vien ar mietu skrien man pretī. Nu, esmu jau pelnījis, protams. Bet liels ir viņa pārsteigums, ka tēvs viņam krīt ap kaklu un skūpste viņu un velk viņam pirkstā savu gredzenu un sauc kalpiem, kaujiet baroto teļu, mans dēls ir pārradies, viņš ir dzīvs. Un es tā vienmēr par šo rakstu vietu, par šo līdzību domājot, es tā aizdomāju, bet kā tas nāks, ka tēvs skrien viņam pretī? Tā jau pa gabalu. Kā tas tā ir? Tas nozīmē, ka tēvs ir skatījies tālumā. Viņš ir lūkojies tur tālumā. Viņš ir gaidījis to dēlu atpakaļ. Varbūt katru dienu viņš ir izgājis uz ceļu un skatījies tur, kur reiz dēls aizgāja. Varbūt šodien viņš pārnāks atpakaļ. Varbūt tagad. Un vienu dienu tas notiek. Viņš ierauga dēls, patiešām nāk. Un šo līdzību Jēzus stāsta par to, ka mēs ik viens,
kaut kādā ziņā esam kā tādi kaut kur pasaulē aizmaldījušies viņa bērni. Brīžiem jūra līdz ceļiem, pirksti gaisā, liekas, man pieder visa pasaule, es visu varu, man neko nevajag un man ir viss. Un tad mūsu dzīvēs notiek kaut kas, kur mēs sajūtamies ārpus visa. Un saprotam, bāc, nē, nu laikam jāiet atpakaļ. Jāmeklē kaut kāds ceļš atpakaļ, kaut kur tur. Un tad ir labi to vienā brīdī saprast un apzināties, ka Dievs nedomā tevi zvetēt ar nūju, viņš nedomā tevi ielikt karcerī un iemest ellē, bet viņam ir vislabākie nodomi pie tavas dzīves. Tu drīksti Dievam uzticēties, citiem vārdiem sakot, un zināt, ka Dievs ir labvēlīgs. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju. Nu, laikam jau ar to nākamo vārdu ir mazliet lielāks problēmas nekā ar to iepriekšējo. Šos skaistos aprakstus, kurus nu pat dzirdējām, mēs tā kā varam pieņemt un iedomāties, ka tas tiešām būtu jauki un tas tā būtu forši. Un es pat tā kādreiz esmu sajuties, ka Dievs ir kā mīlošs tēvs un kāpēc, lai arī es nevarētu būt tādās attiecībās ar šo pasauli, ar Dievu. Bet ko nozīmē visu valdītājs? Ko nozīmē tas, kad Dievam ir šis viņa spēks, šī viņa vara, ka viņš tā kā pārvalda visus tos procesus. Kas tas ir? Ko tas nozīmē? Viņš ir visu varens? Tad kāpēc notiek kaut kādas sliktas lietas šajā pasaulē? Un tas ir tas senais, mūžu senais jautājums, un tā ir patiesībā dilemma un filozofiski neatrisināma dilemma par to, ka vai nu Dievs ir labs, bet tādā gadījumā nav visu varens, jo sliktas lietas notiek. Vai arī viņš varbūt ir visu varens, bet tādā gadījumā nav labs, jo sliktas lietas notiek. Ja. Respektīvi, ļaunuma problemātika, ar kādu kādā veidā mēs ar to sastopamies, mūs mulsina. Mums kaut kā neiet kopā tās tie priekšstati līdz galam tomēr par Dievu. Un tas patiešām ir mulsinoši, un tas līdz galam arī neiet kopā. Un mēs varam domāt daudzos un dažādos veidos un mēģināt dažādas atbildes sniegt, bet tur vienmēr būs kaut kas, kas līdz galam neies kopā. Viena no tādām lielām fundamentālām atbildēm, kāpēc mēs izjūtam savā dzīvē ciešanas vai nelaimīgumu, vai jūtamies nelaimīgi, vai jūtamies tā, ka ciešam un mums ir grūti un tā tālāk. Tur ir vairākas atbildes, bet viena no tādām, piemēram, būtu, ka tas ir ļoti lielā mērā saistīts ar mūsu ilgām, ar mūsu gaidām, ar mūsu ekspektācijām. Jo, ja jūs tā maksimāli neitrāli padomāt par savu dzīvi, tad lielākā daļa, visi tie pārdzīvojumi, visas tās frustrācijas, kurās mēs nonākam, ir tāpēc, ka nav īstenojušās mūsu gaidas. Mēs kaut ko cerējām, mēs kaut ko sacerējāmies, mēs tā kā gaidījām, mēs tā kā gribējām, un tas nenotika. Un rezultātā mūsos tur sāk vārīties. Netaisnības izjūta, skumjas, bēdas, dusmas, tas viss tur jaucās viens savu rotu. Ja mēs iemācītos kaut kā varbūt samazināt savas gaidas, varbūt nedzīvot tik nereālās gaidās, cita starpā, piemēram, arī kopdzīvē, kur divi cilvēki satiekās, arī tur taču ir milzuma daudz stereotipi. Arī tur ir kaut kādas tādas nereālas gaidas, tādi mīti sabūvēti. Un tad, kad cilvēks sāk dzīvot reālo dzīvi kopā, tas viss tur brūk un jūk un liekas ārprāts, kur mēs esam iekūlušies. Bet kā jau jūs saprotat par to vairāk, pirmsaulības seminārā aprīļa pirmdienās. Ja? Tā bija neliela tehniska reklāmas pauze. Nu lūk, tātad samazināt savas ekspektācijas par to, kas ir dzīve, kas man pienākās, kā man būtu jādzīvo,
ko man vajag, ko man nevajag, kā visam jānotiek. Un redziet, šo ekspektāciju, šo nereālo gaidu dēļ, mēs tad arī izmisīgi cenšamies kontrolēt šo realitāti. Visos iespējamos veidos. Mēs visi, mēs katrs cenšamies to kontrolēt. Mēs kontrolējam visu, par ko vien mēs iedomājamies, ka tas pakļaujas mūsu kontrolē. Absolūti visu. Bet problēma ir tā, ka dzīve ir pārāk kompleksa, dzīve ir pārāk sarežģīta, tā ir pārāk apjomīga, un mēs nespējam visu nokontrolēt. Un tad nesanāk, un tad viļamies, un tad ir sāpīgi, un tam līdzīgi. Otra liela atbilde par ciešanām domājot un tādām nepatīkamām izjūtām dzīvē, tai pamatā ir brīvības jautājums. Mēs esam brīvas būtnes. Absolūti brīvas būtnes. Dievs mūs ir radījis kā brīvus cilvēkus. Mēs varam pieņemt brīvus lēmumus. Atcerieties, pirmais jautājums šajā iesvētas kursā bija, kurš no jums šovakar ir atnācis brīvprātīgi? Ja? Labi, pat ja jums tur ir kaut kāds gala produkts, kuru jūs gribat saņemt, bet vienalga jūs atnācāt brīvprātīgi. Nebija taču tā, ka kāds ar pistoli pie galvas jūs veda šurp. Vai draudēja jums, ja tu neaizies uz šito iesvētas kursu, mēs šķiramies. Es ceru, ka tā nebija. Jūs droši vien to teicāt ar tādiem slēptākiem mājieniem, ne? Ne tik atklātā veidā. Bet tā vai citādi, iedomājieties, jūs esat šovakar šeit, vairāk vai mazāk brīvprātīgi atnākuši, dosties vakarā mājās, kādam būs jāiet kaut kur tajā virzienā, jūs iesiet pāri ielai, tur pārpa tiltiņu, tajā brīdī, brauks kāds indivīds, arī apveltīts ar savu brīvo gribu. Mazliet iedzēris, varbūt mazliet narkotikas lietojis, bet vienkārši ar tādu izjūtu, ka vajag vēl, ka pietrūkst. Bet viņš zina, kur atrodas točka, bet ļoti ātri vajag, tāpēc viņš brauc pārpa tiltiņu uz 130. Un tajā brīdī jūs ar savu brīvo gribu šķērsojat ielu, un viņš ar savu brīvo gribu un izrūsējušo bembi jums uzbrauc virsū. Kas tur notika? Vai tas bija Dievs, kurš tā domāja, nu kā es varētu šo cilvēku tā kā uzrunāt jūs respektīvi, ja? Nu viņš nāk un nāk uz tām nodarbībām un kā viņam nepielec, tā nepielec. Bet varbūt, ka es varētu mazliet nomenedžēt situāciju un skat, jūs tiekat sabraukts. Atopaties slimnīcā, amputētas kājas, kas cits atliek kā domāt par dzīves jēgu. Un Dievs ir apmierināts, viņš saka, beidzot. Ja? Tas nekas, ka kāja nav, beidzot es esmu piedabūjis šo cilvēku aizdomāties par dzīvi. Vai nav jauki? Es domāju, ka nav jauki. Un es absolūti nedomāju, draugi, ka Dievs tādā veidā menedžē mūsu dzīves. Es domāju, tas, kas tur notika šajā hipotētiskajā gadījumā, bija vienkārši tas, ka divu cilvēku dzīves krustojās, divas brīvās izvēles krustojās. Jūs esat absolūti brīvas izvēles priekšā, un tas cilvēks ir absolūti brīvs izvēlēties. Bet tā kā mēs dzīvojam kopā, tik daudz cilvēki vienu vietu šīs pasaules. Un mūsu dzīves katru dienu krustojas neskaitāmos veidos. Tad krustojas arī mūsu brīvās gribas. Un, diemžēl, tas rada iespējamību arī negadījumiem, ļaunprātībām, pāridarīšanām un tā tālāk un tā joprojām. Labi, jūs teiksiet, mācītāji, saprotams, brīvā grība, ko gribu to dāru, esmu šāds vai tāds un sanāk šis vai tas, bet kā ir ar slimībām? Nu, kā ir ar visām tām fiziskajām lietām, kur taču es tiešā veidā neko tur izmainīt nevaru? Bet redziet, draugi, arī tas lielā mērā ir brīvības jautājums. Tikai daudz, daudz mazākā līmenī. Ja gribat molekulārā līmenī, kvantu līmenī, vienalga, tajā mikro līmenī. Jo redziet, lai varētu eksistēt tāda dzīvības forma, kādu mēs šobrīd baudām visi, tāda pasaule, kādu mēs baudām,
tiem pamatelementiem, atomiem, molekulām, tiem ir jābūt brīviem savā starpā. Komunicēt, savā starpā veidot kaut ko, tad izjukt, tad atkal kaut ko izveidot. Tur visu laiku notiek savstarpēja interakcija. Tur savienojas ūdens molekulas, tur savienojas vēl kaut kādas šādas tādas. Tur visu laiku notiek kaut kāda kustība. Un tikai tāpēc, ka tur ir vieta, piemēram, mutācijām. Tur ir vieta eksperimentēšanai. Tikai tāpēc sākās kaut kādi evolucionārie procesi, kā rezultātā mēs šeit esam, tādi, kādi esam. Bet tas ir iespējams tikai tāpēc, ka tur ir šī brīvība. Nesanākt kaut kam, neizdoties kaut kam, pēkšņi rasties kaut kam foršam. Tur ir diezgan liela brīvība. Rezultātā draugi, piemēram, atliek cilvēka DNS struktūrā nomainīties kaut kādām hromosomām. Vienai liekai pienākt klāt. Un piedzimst pasaulē cilvēks ar Dauna sindromu. Jo vienkārši tur vienkārši parādījās viena lieka hromosoma. Vai pietiek tur vēl kaut kādiem nejaušiem procesiem akumulēties un skat, manī parādījās dzīvības forma, ko sauc par ļaundabīgu audzēju. Arī tas grib dzīvot. Arī šis šūnu veidojums grib dzīvot. Viņš tikai ir atradis konkrētu cilvēku par savu, tā sakot, apdzīvoto lauku. Ja? Citiem vārdiem sakot, brīvība ir absolūti visur. Jā, ir zināmas likumsakarības, bet šo likumsakarību ietvaros ir iespēja variācijām būt. No vienas puses tas ir labi, jo tāpēc mēs varam būt dzīvi, mēs varam pieņemt lēmumus, mēs varam rīkoties. No otras puses tas dod iespēju dažādām nelaimēm, traģēdijām un tam līdzīgi. Tajā pašā laikā ir likumi, kurus nekādi nevar ignorēt. Piemēram, gravitācijas likums. Pateicoties gravitācijas likumam, ka, respektīvi, tas spēks ir tas, kas mūs, gravitācijas spēks ir zemeslodes centra virzienā vienmēr, vai ne? Pateicoties tam, mēs sēžam šobrīd, vai ne? Sēžam šeit, zālē, uz krēslu, bet iedomājieties, ka tu nekad nevarētu zināt, kad būs gravitācija un kad nē. Kad viņa būs vērsta vienā virzienā un kad viņa piepieši pavērsīsies citā virzienā. Iedomājieties, kāda būtu mūsu dzīve. Sēžam te un pēkšņi šajā mirklī gravitācija pavēršas otrā virzienā. Kas notiek? Mēs nokrītam uz betona no 4 metru augstuma 5. Nokrist ar galvu uz betonu no 4-5 metru augstuma nav patīkami. Var laust sprandu vienkārši, vai ne? Mēs neaizdomājamies par to, bet pateicoties gravitācijai, ka tā ir permanenta, visur, vienāda, mēs varam prognozēt savu dzīvi. Mums nav jābaidās ieiet kaut kādā telpā, a pēkšņi tur varbūt gravitācijas nav, vai pavērst otrādi. Nē, mēs droši, mēs ejam, pārvietojamies, ir prognozējami. Ir ērti dzīvot, vai ne? Bet iedomājieties tagad. Bērns ir atstāts bez pieskatīšanas, atķimerē logu savā dzīvoklī piektajā stāvā un izkrīt ārā un nositās. Kāpēc? Tāpēc, ka joprojām darbojas gravitācija. Šī pati labā, prognozējumā, ērtā gravitācija strādā visur visās vietās. Jā, un tas bērns kaut kādu iemeslu dēļ bija palicis viens un attaisīja logu un izkrit ārā. Un notika nelaime. Respektīvi, ir daudz un dažādu skaidrojumu tam, kāpēc realitāte ir tāda, kāda tā ir. Bet tas mūsu lielais jautājums ir, ko ar to visu iesākt? Ko ar to visu darīt? Kā kopumā attiekties pret šo pasauli, kurā mēs dzīvojam? Kā kopumā vērtēt to faktu un to iespējamību, ka es drīkstu dzīvot, es varu dzīvot? Jā, man var uzbraukt viens, jā, es varu nokrist kaut kur, jā, es varu saslimt ar kaut ko, jā, ar mani kaut kas var notikties. Bet, ņemot vērā visu to, kas vien ar mums var notikties, draugi, ticiet man, absolūti lielākā mērā mēs piedzīvojam žēlastību un svētību.
absolūti lielākā mērā. Iedomājieties, kas viss vienas dienas laikā ar mums varētu notikt un nenotika. Vienkārši nenotika. Vienkārši viss bija labi. Tā žēlastība un svētība, kuru mēs piedzīvojam, ir daudz lielākā mērā salīdzinājumā ar tām nelaimēm, negadījumiem, kādām atsevišķām ciešanām, kurām mēs kādreiz dzīvējam cauri. Tas man atgādina tādu mazliet komisku notikumu no manas paša dzīves, domājot par Dievu kā tādu lielo menedžeri, kā tādu pārvaldnieku. Ja, mēs varam iedomāties, daudz cilvēku priekšstatos Dievs ir tāds lielais pārvaldnieks, tā kā tāds mājas pārvaldnieks. Nu, tur izdega lampiņa. Kur ir pārvaldnieks? Kāpēc lampiņa nedeg? Tur lifts nedarbojas. Nu, galu galā, par ko mēs viņam maksājam algu? Ja? Es atceros, es dzīvoju reiz dzīvoklī ar tādiem lieliem logiem līdz grīdai. Nu, ir tādi projekti, kur loks ir līdz grīdai, un tu attaisi viņu vaļā, un tur ir tādas restītes priekšā tam logam, lai tu neizkrīt ārā dēļ tās gravitācijas, vai ne? Un tagad atceros vienu vasaras nakti, karsts, neatceros kāds mēnesis, bet ļoti, ļoti karsts ārā, logi vaļā, protams, dzīvoklī guļu. Un dzirdu pēkšņi, pak, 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 pil, kaut kur pil, ūdens pil, uz palodas, no kaut kurienes, no augšas pil ūdens. Nu, lietus nelīst, bet nu kaut kur pil. Es jau nebūtu tik ļoti satraucies par šo faktu nakts vidū, ja ne, pirms tam divas reizes, burtiski ar īsu starplaiku, tāds notikums. Sēžu istabā un pēkšņi pārplīst virtuvē zem izlietnes tā ūdens trubiņa. Un ūdens vienkārši gāžās iekšā dzīvoklī. Par laimi es biju mājās un kaut kā tur to visu varēju ātri savākt. Bet tas laikam bija tik tāds emocionāls pārdzīvojums, tāda emocionāla trauma, ka tagad es pēkšņi pamostos tajā naktī un dzirdu pil. Ziniet, man sāk fantāzija strādāt. Es pastos ārā, es redzu kaut kur no kaut kāda augšējā stāva pil. Es domāju, nu viss. Jūs zinat, kas tur noticis, ja? Cilvēki noteikti guļ, vai arī nav mājās, pārplīsus visticamāk ūdens trubiņa zem izlietnes, ūdens vienkārši gāžās iekšā dzīvoklī un jau tik daudz, ka vienkārši līst pāri malām, tāpēc, ka loga līdz grīdai tad, vai ne? Un noteikti jau gāžās pāri un tāpēc pil uz manas palodzes. Es domāju, ko tagad darīt? Tur vienkārši katastrofa notiek. Es skatos pulkstenī, divi naktī. Es domāju, kur, kam, ko? Es zvanu pārvaldniekam. Iedomājieties, cilvēks guļ, divos naktī viņam zvana. Es saku, klausieties, ziniet, man ir aizdomas, ka tur kaut kur kaut kas nav labi. Pārvaldnieks nedzīvoja vēl pie tam tajā mājā, bet viņam bija tāds viens vecīts, kas dzīvoja pretējā mājā, kurš parasti par kaut kādām tādām lietām atbildēja. Tad visticamāk tajā naktī viņš zvanīja tam vecītim, tas vecīts gāja, atrada to kāpņu telpu, visticamāk gāja un klauvēja vai zvanīja tiem cilvēkiem pie durvīm. Vai sakot, tas bija kondicionieris, kas tur pilēja. Jūs zinat, kondicionieris, kad viņš akumulē mitrumu un tad viņš pil, jo viņi bija ieslēguši kondicionieri. Es ilgi pēc tam nezvanīju vairāk pārvaldniekam, man bija neērti kaut kā. Ja? Es vienkārši to atceros vienmēr, kad es runāju par Dievu kā par lielo pārvaldnieku. Ja? Un tad ir tā, ka mēs esam gatavi viņam piestādīt visādas pretenzijas un visādas lietas, bet dažkārt tam nav nekāda pamata, tam nav nekāda sakara ar viņu. Tam ir ļoti bieži vairāk sakara ar mūsu iedomām, fantāzijām, ekspektācijām un tam līdzīgi. Bet kristietībā mēs sakam, ka mēs ticam uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju. Un visu valdītāju tādā nozīmē, ka Dievs ir klātesošs mūsu dzīvēs vienmēr un visur. Ja? Par spīti visam, kas notiek,
viņš joprojām ir klātesošs ar savu labvēlību mūsu dzīvēs. Lai kam mēs ietu cauri, mēs drīkstam zināt, ka turamies pie īstās rokas un vajadzīgā brīdī viņš mūs piecels kājās un mēs varēsim iet uz priekšu. To, ka Dievs ir debesis un zemes radītājs, es domāju, ka daudzi ir gatavi pieņemt, ka Dievs varētu būt tas impulss, tas avots, tas cēlonis, pateicoties kuram viss eksistē. Tas ir diezgan dabiski, ka tāda izjūta mūsos varētu būt. Protams, daudz šķēpi ir lausts par to, kādā veidā tas notiek un tā. Un protams, agrāk atkal cilvēki ir bijuši kaut kādās galējībās. Bija laiks, kad Bībele teica, jeb Kristīgā baznīca teica, viss, kas rakstīts Bībelē, ir burtiski jāsaprot, un ja tur ir rakstīts, ka Dievs radīja pasauli sešās dienās, tad tā tas arī ir. Un ilgu laiku tas cilvēks apmierināja, jo citas alternatīvas informācijas nebija, bet tad jūs zinat, 17. Gadsimtā sāk attīstīties dabas zinātnes un parādījās zinātnieki, kuri sāk iebilst tam Bībeles aprakstam. Un viņi sāk teikt, nē, bet varbūt tomēr ir tā un varbūt ir šitā. Un baznīca tam pretojās un baznīca apkaroja tos cilvēkus un mēģināja teikt, ka tomēr Bībelē jāskatās. Bet ar laiku, kā jūs zinat, zinātni nostājās pat uz savām kājām un baznīcas viedoklis tai vairs neinteresē pārāk. Un zinātne stāsta savu stāstu un tur ir sava argumentācija, tur ir sava atklājumi. Un bija viens tāds periods, kur varbūt zināmās sabiedrībās tas svārsts aizgāja pilnīgi pretējā virzienā. Un tika sacīts, Bībele, tās pasakas, tās blēņas, kas tur sarakstīts, tas jau muļķības. Lūk, zinātnē ir visas atbildes. Tā zina pastāstīt, kā lietas ir īstenībā. Un arī tā bija zināma galējība. Es domāju, ka patiesība ir kaut kur pa vidu. Ka patiesībā gan Bībele no sava viedokļa mēģina aprakstīt realitāti, un skaidrs, protams, tā kā cilvēki toreiz viņu redzēja, tā kā viņi viņu spēja izteikt, tādā valodā, tādos tēlos, iedzienos, kā viņu mācēja, tā viņi arī runāja. Un arī zinātne šodien mēģina ar saviem vārdiem, saviem iedzieniem izstāstīt, kā varētu būt bijis un kā viss funkcionē. Un es kaut kādus gadus atpakaļ atradu internetā, diemžēl toreiz nepiefiksēju, kurā vietā specifiski es to atradu, tādu populāru zinātnisku aprakstiņu par pasaules rašanos. Tādu populāru zinātnisku nozīmē, ka tas, acīm redzam, bija domāts visplašākai auditorijai, visiem, kuriem interesē, bez kādām specifiskām tur zināšanām vai specifiskas izglītības tur fizikā, ķīmijā vai astronomijā. Un man tas aprakstiņš likās ļoti uzrunājošs, un es jums gribu mazliet no tā nolasīt, kā no zinātnes viedokļa ir aprakstīta pasaules rašanās. Lielais sprādziens ir noticis pirms apmēram 15 miljardiem gadu. Visa meta galaktika pastāvēja kā materiāls punkts, singularitāte, kas pēkšņi palielināja savus apjomus, izplešoties ar ātrumu apmēram 300 tūkstoši km sekundē. Izplešanās rezultātā pasaules telpa strauji paplašinājās. Protoplazmas blīvums, kas sākumā miljardu reižu pārsniedz ātomu kodola blīvumu, tikpat strauji samazinājās. Ekstremālojos apstākļos, kā pirmās, veidojās ļoti smagās X daļiņas. Kad daļiņa enerģija kļuva mazāk par X daļiņu miera masas enerģētisko ekvivalentu, jauna X daļiņa veidošanās vairs nevarēja notikt. Telpas apjomiem pieaugot, šīs smagās nestabilās daļiņas sabruka vieglākās elementāra daļiņās, un jau apmēram 10-35 sekundē pēc lielās sprādziena sākuma tās visas bija beigušas eksistēt. Taču X daļiņas varēja sabrukt nesimetriski, un līdz ar to kvarku, kas vēlāk veidoja protonus un neitronus, izveidojās vairāk nekā antikvarku. Attiecība apmēram 1:10 pakāpē. Savukārt kvarki un antikvarki nepārtraukti sadrūties anihilēja, pārvērsdamies elektromagnētiskā starojuma fotonos ar ļoti lielu enerģiju. Tas ir ļoti cietos gamma kvantos.
Taču izanihilēt varēja ne visi kvarki un antikvarki, bet tikai tie, kam pārī gadījās attiecīgā daļiņa vai antidaļiņa. Nielielais kvarcu eksces saglabājās, dodot materiālu vieliskās pasaules izveidošanai. Kas nav skaidrs? Tik vienkārši, tik saprotami. Nu, tu paņem, tu gribi zināt, kā radās pasauli, nelas tās muļķības bībelē, tur ir blēņas. Tu paņem šo ļoti vienkāršu aprakstu. Viss ir skaidrs. Kvarki, antikvarki, anihilācija, protoni, neitroni, elektromagnētiskie starojumi, gamma, kvant, var sakot, kurš nesaprat. Es domāju, ka viss taču saprat, vai ne? Man ļoti patīk šis apraksts, tieši tā iemesla dēļ, kāda ir jūsu reakcija. Proti normālam cilvēkam nav saprotams. Manuprāt, nav saprotams. Un redziet, ideja ir vienkārša. Runa ir par valodu. Mēs neprotam šo valodu. Zinātnieki lieto specifisku valodu. Viņi specifiskā veidā aprakst šo pasauli un lieto specifisku valodu. Mēs viņu nepārvaldam vienkārši. Un, draugi, tieši tas pats ir ar Bībeles aprakstu pasaules radīšanā. Jā, iesākumā Dievs radīja debesis un zemi, bet zemi bija neiztaisīta un tukša, un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem. Mums tas neko nepasaka, bet tā laika cilvēkam, kurš zina, ko nozīmē šie salīdzinājumi, šīs metaforas, tas viņam kaut kā jēgpilni pastāsta par šīs pasaules rašanos un virzību. Un to aizvien vairāk un vairāk apzinās gan teologi, gan zinātnieki, ka tur bieži vien nav pretrunu šajos mēģinājumos iedziļināties un saprast šo pasauli. Tikai katrs mēs pieejam no sava redzes punkta un lietojam savu valodu. Jo beigās jau Bībeles uzdevums nav aprakstīt visu tādā chronoloģiskā secībā, nu kā to dara metodoloģiski pareizi šodien zinātne. Bībeles nolūks jau bija cits. Bībeles nolūks bija principā pateikt, ka tas viss, kas ir mūs ieskaitot, tam ir kāds cēlonis, tam ir kāds jēgpilns cēlonis. Tam ir kāds tāda veida cēlonis, ar kuru mēs varam iesaistīties jēgpilnās attiecībās. Mēs neesam vienkārši metāla bumba, bezgalīgi neaptverama visuma vidū un te vienkārši rāpo tādas mazas sīkbūtnes pa zemeslodes virsu un īstenībā nevienam nekas neinteresē. Ja? Vienkārši viss kaut kur lido, plivinās un tur bija cilvēki, nebija cilvēki, kam vispār tas interesē. Bībele mēģina pateikt, dzīve var būt jēgpilna. Es varu raudzīties šajā pasaulē un redzēt tajā skaisto, sakarīgo, jēgpilno, iedrošinošo, ko tādu, kas man ļauj sacīt, mana dzīve ir laba. Nevis mana dzīve ir tukša, bezjēdzīga, mehāniska, jo es esmu vienkārši molekula apkopojums, nē. Mana dzīve var būt skaista un jēgpilna. Tas ir tas, kas ir Bībeles uzdevums, mēģinot runāt par pasaules rašanos. Tātad es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju. Un es domāju, ka šī rindiņa patiesībā ļoti daudz ko pasaka, ja mēs tajā mazliet iedziļināmies. Sākumā, un iedomājieties, šī rindiņa patiesībā ir ļoti eksistenciāla, tādā filozofiskā nozīmē. Sākumā ir es. Iedomājieties, jo mēs taču ilgu laiku dzīvojam vispār neapzinoties sevi. Mēs vienkārši kaut kād eksistējam. Un vienu dienu mēs sākam aizdomāties par sevi, par savu dzīvi. Es. Kas es esmu? Ko nozīmē būt man? Es. Tad nāk klāt šis vārds ticu.
es sāku raudzīties šajā pasaulē, saredzēt kaut kādu struktūru tajā, saredzēt kaut kādu jēgu. Es sāku atvērties šai pasaulē, es sāku paļauties uz šo pasauli. Es ticu. Es uzticos. Es uzticos kam? Es ticu uz Dievu. Lai varbūt pirmajā mirklī šis vārds man neko nenozīmē. Tas ir tukšs, tur ir pilns piebāsts, tā kā bēniņi vai tā kā pagrabs ar visu ko. Es ticu uz šo kaut ko augstāko. Lai gan varbūt man nav ne jausmas, kāds tas ir. Un tad vienā brīdī es nonāku pie tā, ka es drīkstu ticēt uz viņu kā uz tēvu. Kā uz tādu, kas ir labvēlīgs. Un kas ir vienmēr klātesošs. Kas cauraužu visas šīs esības aspektus. Kas ir šīs pasaules pamats. Jā, visu valdītājs. Tāds, kas ir klātesošs šit visā, kas ar mani manā dzīvē notiek. Un viņš ir tas, kas ir cēlonis šim visam. To pasaka šī pirmā rindiņa. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju. Un tad otrā rindkopa un uz Jēzu Kristu. Viņā atklājās Dieva būtība. Tāpēc Bībele sauc viņu par Dieva dēlu. Ne tāpēc, ka Dievam ir dēls un meita un varbūt vēl kaut kādi ģimenes locekļi, bet tāpēc, ka runa ir par būtības līdzību. Jūs esat kādreiz redzējuši, varbūt klātienē, varbūt vienkārši televīzijā, vaska muzejus, kur ir slavenu cilvēku vaska figūras. Un kādreiz ir tā, ka oriģināls stāv blakus, un tu nevar pateikt, kurš ir kurš, kur ir tā figūra, jo tā ir tik meistarīgi izveidot, un kurš ir īsts cilvēks. Bet lai cik viņi nebūtu kopijas ziņā vienādi, viens ir vasks pēc būtības, otrs ir cilvēks pēc būtības. Un tas nav viens un tas pats. Bet šim cilvēkam blakus varētu stāvēt viņa bērns un nebūt nemaz līdzīgs savai mammai vai tētim. Bet viņš pēc būtības būs cilvēks. Tātad pēc būtības tas pats, kas viņa tēvs vai māte. Vaska figūra, pat ja kopija, pēc būtības nebūs tas pats. Un es domāju, to gribēja pateikt ticības apliecības rakstītāji, un to gribēja pateikt arī jaunās derības rakstītāji, kad viņi runāja par Jēzu kā par Dieva dēlu. Šajā cilvēkā mēs piedzīvojām paša Dieva būtību. Šajā cilvēkā mums atvērās paša Dieva klātbūtne. Tāpēc tā dēvē Jēzu par Dieva dēlu. Un, protams, ka ticības apliecības otrā daļa tehniski iziet cauri evaņģēlija aprakstiem un iezīmē kaut kādus specifiskos stāstus, notikumus, kā par tiem ir runāts jaunajā derībā. Kāpēc par Jēzus dzīvi jaunajā derībā ir runāts tieši tādā veidā un tieši šādiem aprakstiem, un cik lielā mērā tie apraksti ir jāuztver burtiski, un cik lielā mērā kā metaforas, kā salīdzinājumi, tas ir mazliet cits stāsts. Par to mēs vairāk varētu parunāt, kad runāsim par Bībeli. Kā mums saprast Bībeli, kā mums lasīt Bībeli. Jo, piemēram, nu, ko nozīmē, ka Jēzus uzkāpa debesīs? Ko nozīmē, ka viņš apsēdās pie Dieva labās rokas? A, ja viņš būtu apsēdies pie kreisās? Vai Dievam vispār ir rokas? Kas tas tāds? Saprotiet, un atkal, te ir senās pasaules domāšanas veids. Šeit netiek aprakstītas fiziskas norises, ar šo tekstu ir gribēts pateikt garīgu patiesību. Proti, Kristus personā, Jēzus personā atklājās visa Dieva pilnība. Tur nekā netrūka. Nevar teikt, ka Jēzus bija tikai tāds sulainis, ko Dievs aizsūtīja, vai tāds vēstnesis. Ja? Nē, uz Jēzu raugoties mēs varam teikt, ka mēs redzējām visu Dieva pilnību, visu Dieva būtību. Mēs atsakāmies sacīt, ka Jēzus, nu, atainoja
nu, tādu mazu fragmentu no Dieva būtības. Bet īstenībā tur viss pārējais ir joprojām ļauns un joprojām slikts. Tas, ka Jēzus teica, ka Dievs mīlestība ir ok, bet Dievā ir daudzi vēl dažādi aspekti. Nē, nē, nē. Jēzus sekotāji teica, Jēzu visā pilnībā atklājās Dieva būtība. Tāpēc ticības apliecībā ir sacīts, ka Jēzus nosēdās pie Dieva labās rokas, jo senajā pasaulē, kad valdnieks sēž savā tronī, tad tas, kurš sēž pie viņa labās rokas, ir praktiski tas pats, kas valdnieks. Ok, viņš nav valdnieks, jo viņš nesēž tronī, bet vāras nozīmē, autoritātes nozīmē, viss ir deleģēts tā, it kā viņš būtu valdnieks. Ja? Tā ir tā ideja, kas ir aiz šīs frāzes, ka Jēzus ir sēdies pie Dieva visvaldītāja tēva labās rokas. Un tā tālāk un tā joprojām. Respektīvi, par to vairāk, kā lasīt Bībeli un kāpēc mums ir kārdinājums iedomāties, ka tā ir jālasa burtiskā veidā, par to tad vairāk pie tēmas tiešām par Bībeles lasīšanu. Vai jums ir jautājumi par to? Jā. Nejaušības un likumsakarības, apgalvodams, ka dzīvē notiek nejaušības, es ar to neapgalvoju, ka nav likumsakarību. Uztverā doma, tas, ka pastāv nejaušības, nenozīmē, ka nav likumsakarību. Proti, ir visnotaļ likumsakarīgi, ja es lietošu alkoholu ļoti daudz, ļoti, ļoti daudz, ļoti ilgi, pastāv zinām likumsakarība, ka vienu dienu man pārstās darboties aknas, jo man būs piemetusies aknu ciroze. Un varbūt tas nebūs bijis redzams ārēji nekādīgi. Es būšu dzīvojis ļoti zolīdu dzīvi. Mācījis cilvēkus, smaidījis, bijis laipns un vienlaikus bijis atkarīgs no alkohola. Vienkārši dzēris, ja? Tad psiholoģiska problēma. Un pēkšņi vienu dienu cilvēku uzzina, ka šis labais mācītājs, kurš mums tik daudz labu ir darījis, ir piepeši nomiris. Par ko? Nu, Dievs laikam mīl labus cilvēkus, tāpēc viņš viņu paņēma pie sevis. Bet fakts, ka es esmu nodzēris savu aknu, paliek daudziem nezināms, varbūt maniem tuvākiem ģimenes locekļiem. Respektīvi, likumsakarības pastāv, viņas ir jāierauga, viņas ir jārespektē, pret tām nedrīkst izturēties vieglprātīgi, bet tās nevajag meklēt tur, kur varbūt viņu nav. Nu, atkal man jāsaka, paņemsim hipotētisko gadījumu ar nobraukto cilvēku. Ja? Es teiktu, ka tā ir nejaušība, ka tajā mirklī tas cilvēks gāja pāri un tajā mirklī viens viņu nobrauc. Es teiktu, ka tā ir nejaušība. Bet es teiktu, ka tur varbūt atklājas zināma likumsakarība vienlaikus. Proti, ceļu satiksmes noteikumi tiek ignorēti, tiek braukts alkoholu vai narkotisko vielu reibumā, cilvēks nelieto atstarojošo vesti, viņš nepārliecinās vai ir droši iet pāri ielai. Respektīvi, tur ir visvisādu citādu apstākļu kopums, kā likumsakarības, bet tur nav jāmeklē, nu nezinu, ezotēriskas, mistiskas, garīgas kaut kādas tādas. Jo atkārtošu vēlreiz,
man personīgi, jums varbūt nē, bet man personīgi būtu ļoti grūti dzīvot pasaulē, kurā es raudzītos uz sabrauktiem cilvēkiem, uz noslīkušiem bērniem, uz vēl kaut kādiem cilvēkiem un domātu, nu, cik jauki Dievs tomēr ir iekārtojis šo pasauli. Nu, kā viņš tomēr redzi, nu, vat, to māte nekādīgi nevarēja uzrunāt, nu, noslīcināja viņas divus bērnus un skat, māte tagad katru reizi pirmajā solā baznīcā sēž. Ja? Nu, monstrozi, manuprāt, tas būtu. Tāpēc es savā tādā izjūtā par Dievu, es sliecos domāt, ka viņam ir vislabvēlīgākie nodomi pie mūsu dzīves. Šī pasaule ir labākais iespējamais veids, lai dzīvība varētu rasties, veidoties un eksistēt, un būtu brīvība, brīvība, kuru mēs baudām, kuru mēs novērtējam, bet tieši tāpēc, ka šī brīvība ir un šīs nejaušības eksistē, tāpēc, diemžēl, notiek arī tādas lietas, kuras savukārt, kad tās notiek, lūk, mēs esam aicināti kaut kā vērtēt. Un tas jau savukārt ir vērtējuma jautājums. Ko es spriežu par savu nozertu aknu, ko es spriežu par savu ļaundabīgu audzēju, ko es domāju par savu sabraukto draugu, saviem noslīkušiem bērniem, tas ir vērtējuma jautājums. Un tas ir ļoti subjektīvs pasākums. Vieni un tie paši notikumi dažādu cilvēku dzīvēs var radīt dažādas reakcijas. Es atceros ļoti spilgti vienā lauka draudzē, kurā es vairākus gadus biju mācītājs, bija draudzes priekšnieks, kas bija izsūtīts Sibīrijā, bija piedzīvojis tātad izsūtījumu un stāstīja, cik šaušalīgos apstākļos viņi tur dzīvoja, kā viņus lielajās baržās, tā kā tādus vergus veda leju pa upi un tad ik pa entiem kilometriem viņi piestāja kādu kolhozu malā, pie kāda kolhoza, kas tur upes malā, un nāca tur kolhozu priekšsēdētājs un vienkārši izvēlējās sev strādniekus. Ja? Nu, tā kā tādus reāli vergus. Un tad viņš stāstīja šis vīrs, ka daudzi no šiem cilvēkiem, kad atgriezās vēlāk atpakaļ Latvijā, teica tā, paldies Dievam, ka viņš deva mums spēku, izturību, tam visam iziet cauri. Mēs esam pateicīgi, ka varējām un drīkstējām uzticēties Dievam, ka viņš bija mums līdzās un viņš deva mums spēku to izturēt. Un vienlaikus, viņš saka, bija cilvēki, kuri tam izgājuši cauri, teica, Dieva vairs nav. Ja ar mani notika tas, kas ar mani notika, es Dievam vairs neticu. Manos priekšstatos tāda Dieva nav. Ja? Respektīvi, tiem cilvēkiem bija ļoti konkrētas ekspektācijas, kādai ir jābūt dzīvei, kādam ir jābūt Dievam, kas Dievam pie manas dzīves ir jādara. Un tad, kad tās ekspektācijas nepiepildījās, viņi teica, es Dievam vairs neticu. Bet runa ir par priekšstatu maiņu, ja? Nevis par realitātes maiņu. Tā kā tas, jā. Pagaidu, šis bija tas vieglais? Ok. Ok. Ja es saprotu, jā, bet te man jāsaka, jāpiesauc meistars Eckharts, kurš saka labāk par Dievu paklusēt, nekā par viņu runāt, jo pēc definīcijas nav pieejams. Vienkārši pēc definīcijas nav pieejams. Mēs varam, saprotiet, kur ir mūsu ierobežojums? Mūsu ierobežojums ir telpa, laika, loģikas struktūras, tas viss ir absolūts ierobežojums. Un mēs tagad cenšamies ar šo ļoti niecīgo izziņas aparātu aptvert kaut ko lielu. Tuvākais apraksts, pie kura es varētu nonākt, ir apmēram tāds, ka
ir šī pasaule, kurā es šobrīd dzīvoju? Ir ne tikai šī pasaule, kurā es dzīvoju, šī fiziskā pasaule, bet šo pasauli veido, jeb tā ir iespējama pateicoties noteiktām likumsakarībām. Starp šīs pasaules fiziskiem elementiem pastāv noteikts likumsakarības. Nu, tā sakot, es ne tikai konstēju, ka ir māja, bet es konstēju, ka ir rasējums. Ja? Ir kaut kāds, nu, ir kaut kādas schēmas, ir kaut kādi principi, kaut kādi likumi, likumsakarības, pateicoties, kuriem šis viss ir tāds, kāds tas ir. Tas ir viens, kur es pēkšņi sāku aizdomāties, ka kur ir arhitekts, kas ir arhitekts, kur ir dizaineris, kur ir šis te autors tam visam. Tad otrs, kur es varu domāt, ir, ka ir ne tikai šī pasaule, bet katru mīļu brīdi šajā pasaulē mēs stāvam tā kā krustcelēs. Ir iespējamības kaut kādas. Iespējamība doties visu tajā virzienā, iespējamība doties tajā. Un katru mīļu brīdi visas opcijas ir, tā sakot, iespējamas. Ja? Un es tad sacītu, ka tādā ļoti aptuvenā pietuvinājumā mana izjūta par Dievu būtu šajās arhitekta kategorijās, šajās dizainera kategorijās, un vienlaikus tajā, ka Dievs ir visa šī esošā un visa potenciālā un visa iespējamā summa un cēlonis vienlaikus. Ja? Es nezinu, vai tas kaut ko vispār pasaka, vai tas kaut ko paskaidro, ko es nu pat izteicu. Ja? Bet katrā ziņā, ja man kāds teiktu, ka Dievs ir tāds kā Ziemassvētku vecītis ar baltu bārdiņu un kaut kur atrodas un vēro, un tad tā es teiktu, nē, tad tāda Dieva nav. Bet tā, kā es to mēģināju jums aprakstīt, kā esošais, iespējamais un visa esošā cēlonis, kas caurstrāvo vienlaikus visu, es nezinu, vai varētu lietot tādu filozofisku, reliģisku jēdzienu kā panenteisms viss visā. Ja? Varbūt, ka tas kaut ko paskaidrot vairāk. Bet katrā ziņā ir praktiski neiespējami pietuvoties šī jēdziena dziļākai būtībai. Ja? Mēs visu redzam tikai tik tālu, cik mums ir kaut kādi instrumenti to redzēt. Saprotiet, tas būtu tāpat, kā šeit sapulcētos, piemēram, neredzīgo kongresu un spriestu par krāsām. Ja? Nu, vienkārši nav pēc definīcijas tāda orgāna tiem cilvēkiem, kur viņu uztver krāsu spektru. Ja? Nav. Nu, viņu var fantazēt, viņu var teikt, ka tas varētu būt līdzīgs tām, un es vienreiz aizdomājos, ka tas būtu tā. Tās ir tādas runas. Es drīzāk teiktu, ka tas, ar ko pat varbūt mums pietiek, ir nevis, lai mums iedod skaidru definīciju, bet mums varbūt pat pietiktu, ja mēs piedzīvotu to efektu. Respektīvi, ka mēs bet būs mums nākamā reizē, kad runāsim par svēto garu. Vārds gars nozīmē, burtiski tulkojot, vēju. Vēju mēs fiziski neredzam, bet mēs jūtam viņa iedarbību. Un varbūt domājot par Dievu, varētu teikt līdzīgi. Mēs nevaram tikt klāt pie definīcijas, mēs nevaram tikt klāt pie tā, ka mēs kaut kā viņu spējam ieraudzīt un tā. Bet varbūt mums pietiek pie tā, ka mēs varam izjust, piedzīvot kaut kādus tādus efektus, tādas iedarbības mūsu dzīvē, kas liek mums nojaust, ka aiz tā visa man nepieejams un tomēr ir. Ja? Tad tas ir labākais, ko es varu jums atbildēt.
Jā, tas ir risks. No, nu, Nē, kāpēc? Virziens jau nepazūd. Nē, kāpēc? Jautājums ir, tas ir tikai jautājums par to, ko jūs saprotat ar virzienu. Jo, redziet, tad jājautā tā, piemēram, kad mēs uztaisam bērnus, nu vai tad mēs viņus uztaisam tāpēc, lai viņš man kartupeļus raktu katrus sestdien, svētdien kartupeļu dobē, vai es viņu uztaisu tāpēc, lai viņš man vecumdienās pensiju nestu mājās. Tas vektors nav utilitārs. Tas vektors nav utilitārs. Tas vektors ir, kā es teicu, lai izaug par puslīdz labiem cilvēkiem un lai ir laimīgi. Tas ir, ko Dievs labprāt gribētu pie cilvēka dzīves. Tā kā mēs skatāmies uz saviem bērniem, iemesls, kāpēc mēs radījām bērnus, nav izaudzināt labu un laimīgu cilvēku. Mans mērķis bērna uztaisīšanā nav, ka kaut kas pietrūkst manā dzīvoklī. Skaidrs, vēl viens cilvēks, kuru es izaudzināšu par krietnu un laimīgu cilvēku. Tas pietrūkst, tāpēc es viņu uztaisu. Nē, ideālā variantā būtu tā, vīrietis un sieviete viens otru mīl tik lielā mērā, ka viņiem ir tā sakot pa maz, pa šauru savā mīlestībā. Viņi tajā savā mīlestībā grib dalīties ar vēl kādu. Un bērnam būtu jābūt šīs mīlestības rezultātam jeb auglim. Viņi vienkārši grib dalīties šajā mīlestībā ar vēl kādu. Un, protams, ka tad, kad šis kāds ir uzradīts, viņi labprāt gribētu viņu redzēt laimīgu un labu cilvēku. Un, protams, tā kā viņš ir brīva būtne, viņš var aiziet arī citu ceļu. Viņš var nodzerties, viņš var kļūt par noziedznieku, viņš var aplaupīt savus vecākus un tad vecākiem ir sirds sāpes. Bet tas risks neatceļ pašu šo bērna radīšanas prieku un šo vēlmi redzēt viņu par laimīgu. Un es atļautos atkal šo pašu analoģiju pielietot attiecībā pret mums un Dievu. Ja Dievs ir mīlestība, kā Jēzus to saka un māca, es varu iedomāties, ka Dievā šīs mīlestības ir tik daudz, ka viņš vēlas radīt vēl kaut ko, kas nav viņš pats, un viņš grib to radīt skaistu, un viņš grib, lai tas ir labs un skaists un tā. Un, protams, ka tur ir risks, ka tas cilvēks, viņš var lūk izdarīt ļaunas lietas un šādas lietas, bet kopumā, manuprāt, tas neatceļ pašu pasākumu tāpēc. Nē, ok, es saku, ja mēs domājam par lielo menedžeri, ja mēs domājam par lielo pārvaldnieku, ja mēs domājam par to tādās kategorijās, ka Dievs kustina katru šaha kauliņu un spēlē vienkārši savu lielo spēli un tad upurē bandinieku, lai varētu zirgs paiet uz priekšu vai tur molekulas pārbīdu un ar gēnu pārbīdēm nodarbojas, tad jā, tad ir problēma šo jēdzienu tā piedēvēt Dievam. Vismaz manā izjūtā tad ir problēma. Tāpēc es domāju, ka tas jēdziens visu valdītājs, ka viņš mums ir jāskatās daudz tādā nu, elastīgākā veidā. Ne tik mehānistiskā, ne tik tādā menedžera veidolā. Vēl viens viegls jautājums īs, jo ir jau pāri pusēji, un tas ir šis jautājums. Tas netiek izlemts. Tas nav tā, ka Dievs ar eņģeļiem sēž uz mākoņu malas un domā, un tur vēl stārķi, protams, blakus, un tad viņš domā, nu šito kur sūtīsim? Nu aizsūtīsim viņu uz Ameriku, šito uz Taivānu sūtīsim, šito vispār uz Birmu kaut kur. Ja? Nu tādā veidā tas nenotiek. Vienkārši dzimst cilvēki. Dzimst cilvēki pa visu pasauli.
Un pasaulē laika gaitā ir izveidojušās tādas sabiedrības, tādas valstis, tādi apstākļi, kādi ir izveidojušies. Tur tie cilvēki piedzimst. Ok, mēs varētu varbūt gribēt sacīt, ka to izlēma Dievs, ka es piedzimu baltais, Eiropā, puslīdz labos apstākļos, Dievs mani mīl. Ā, tas melnais tur kaut kur Āfrikā, kur nav ūdeņa, nu droši vien bija pelnījis arī to. Baigi tāds plāns ir tas ledus, ja mēs sākam iet un domāt šādi. Es atkal teikšu par sevi, man vairāk ir izjūta cilvēki dzimst, un mūsu lūk brīvā griba ir, kādu dzīvi mēs veidojam, kādu sabiedrību mēs veidojam, kā mēs attiecamies viens pēc otru, kā mēs, nu, kādu dzīvi mēs veidojam, tādu viņa arī ir. Un tad mūsu bērni piedzims vai nu izzaktā valstī, kurā viss iet galīgi greizi, vai nu mūsu bērni piedzims tādā valstī, par kuru mēs jūtamies atbildīgi, kuru mēs kopīgi veidojam, vidi, kuru mēs veidojam, sargājam, rūpējamies par to, tas lūk ir tas mūsu brīvās gribas jautājums. Un vēl vairāk, varbūt vienā brīdī es saprotu, es dzīvoju tik degradētā vidē, ka man laikam bērnu nebūs. Jo, ja es piedzemdēšu bērnu šajā vidē, es zinu, tas vienkārši, es viņiem nodarīšu ļaunu. Ja? Vide, kurā es atrodos, ir tik degradēta, ka labākais, ko es varu darīt, ir neražot bērnus. Ja? Varbūt pienāks, un es domāju, ka gan jau ir cilvēki, kur aizdomāju šādās kategorijās arī, bet es nedomāju tā, ka Dievs iedala tagad tur pēc kaut kādiem nopelniem vai viņam zināmiem kritērijiem, kuram jāpiedzimst. Veiksmīgs gadījums. Paldies Dievam! Skaista dzīve. Novērtējiet to. Un domājiet par to, kā mēs, kuriem ir paveicies, kuri dzīvojam labos apstākļos, kā mēs varam kaut bišķi palīdzēt tiem, kuri nedzīvo tik labos apstākļos. Tik vienkārši. Paldies. Līdz nākamajai reizei.